Nu, ko viņa draugi drīkst jūs redzēt klātienē un neklātienē? Pirms mēs ķeramies klāt pie šī vakara tēmas un šī vakara tēzes, es tikai gribu atgādināt, ka pagājušajā reizē mēs runājām par baznīcu. Par to, kas ir baznīca, kam tā ir domā, kādā veidā tai ir vieta mūsu katra garīgajā izaugsmē un tādai pārējai uz šī vakara tēmu es gribu nolasīt, man rokās ir luterāņu ticības apliecības apkopojums vienprātības grāmata, tātad, kurā ir apkopoti svarīgākie reformācijas laika ticības apliecības teksti. Teksti, kuros reformācori centās izteikt savu pārliecību diskusijā, polemikā ar Romas katoļu baznīcu. Un cita starpā Augsburgas ticības apliecības 7. Artikulā ar virsrakstu par baznīcu ir sacīts šādi. Baznīca māca, ka ir viena svēta visos laikos pastāvoša baznīca. Baznīca ir svēto sadraudze, jeb svēto draudze, kurā pareizi māca evaņģēliju un pareizi pārvalda sakramentus. Tātad divas pazīmes, kas konstituē baznīcu. Tā ir draudze, kurā pareizi māca evaņģēliju un pareizi pārvalda sakramentus. Tas pārdada vienu cilvēku kopu par baznīcu. Respektīvi, mēs varētu šeit būt sapulcējušies, nezinu, kāds fanu pulks uz kaut kā pamata, bet mūs nevarētu saukt par baznīcu tik ilgi, kamēr vien mēs, lūk, savā starpā sludinam evaņģēliju, daram to atbilstoši, pamatotu pienācību un savā starpā līdzdalam sakramentus. Un daram to, pārvaldam tos pareizi. Un cita starpā šeit vēl arī sacīts, ka patiesai baznīcas vienībai pietiek, ka ir vienprātība evaņģēliju mācībā un sakramentu pārvaldīšanā. Tātad baznīcas vienotībai pietiekami, ja mums ir vienprātība evaņģēliju mācībā un sakramentu pārvaldīšanā. Un tālāk šeit ir piebilsts, tāpēc nav nepieciešams, ka cilvēki ieviestās tradīcijas, rituāli, jeb ceremonijas visur būtu vienādas. Tātad ir iespējama ļoti liela daudzveidība, bet baznīcu veido cilvēku kopums, kurš pareizi māca evaņģēliju un pārvalda sakramentus. Ar šo mēs gribējām uztaisīt tādu pāreju uz mūsu nākamo tēmu, šovakar, par ko mēs gribam iesākt un visticamāk neizsmelsim šo tēmu šajā reizē un vakarā, proti parunāt par Bībeli, par Dievu vārdu, jeb kā tur bija sacīts par evaņģēliju. Un kā jau sacīts, šis droši vien nav vienīgais vakars, kad mums par Bībeli, par Bībeles izpratni, par evaņģēliju izpratni būs jau jārunā. Bet šī vakar tēze, paspējāt jau cerams izlasīt, ir šāda. Bībele ir Dieva atklāsme par realitāti un mūsu attiecībām ar to. Bībele ir Dieva atklāsme par realitāti un mūsu attiecībām. Tik vienkārša lieta, kā šis pats vārds Bībele nāk no grieķu vārda Biblija, kas nozīmē grāmatas. Visticamāk lielākā daļa no mums par to zinām, ka Bībele ir nevis viena grāmata,
ko sarakstījis ir viens autors no vāka līdz vākam, kā tādu romānu. Nē, Bībele ir vesels apkopojums. Grāmatu, 66 grāmatu apkopojums. Vismaz tas kanons, pie kura turās protestantiskā baznīca. Ko nozīmē, ka šajās apkopotajās grāmatās ir izlasāma Dieva atklāsme? Ko nozīmē atklāsme? Es to interpretēju un saprotu tā, un manuprāt, svarīgs akcents būtu liekams uz to, ka tas, ko mēs Bībelē lasām, tās dažādajās grāmatās, dažādos laikos sarakstītajās, ka tā informācija nav mūsu pašu uzģenerēta. Tas nav tā, ka es sēžu un kaut ko fantazēju pie sevis un kaut ko izdomāju pie sevis. Bībele ir Dieva atklāsme tādā nozīmē, ka tā stāsta vai tā ietver sevi informāciju par to, kas ir objektīva. Informācija, kuru ietver pat realitāte. Bībele nav mans vai cilvēku vienkārši izdomājums, fantāzija par kaut ko, bet Bībele ir grāmata par to, kas eksistē. Un šī informācija ir objektīva. Tāpat kā, nezinu, spīd saule, piemēram, jā, man ir mani uztveres orgāni, manas acis, vai mana āda jūt siltumu, bet saule eksistē neatkarīgi no manas. Tā ir objektīva parādība. Es viņu spēju reģistrēt, es viņu spēju uztvert. Jā, man uztvere ir subjektīva. Šaubām, tāpēc, ka es esmu ļoti konkrētā veidā veidots un radīts. Varbūt ķirzaka man blakus, kur arī sildās saulītē jūt, uztver šo saulu mazliet citādāk. Bet tas jau ir interpretācijas jautājums. Pie tā mēs vēl, protams, nonāksim šajā vakarā arī zem. Bet principā saule ir objektīvs lielums un es viņu uztveru. Tāpat arī tas viss, kas Bībelē ir rakstīts, tā ir informācija par to pasauli, par realitāti, šī vārda visplašākajā nozīmē, ne tikai par nezinu, dabas pasauli vai kaut kādu bioloģisko pasauli vai tikai vienīgi cilvēku veidoto pasauli runa ir par realitāti tādā plašākā nozīmē. Realitāte ir objektīva. Un tādā nozīmē šī zināšanas atrodas ārpus manis, un es viņus uztveru, es viņus reģistrēju, jā, es viņus interpretēju, ka tā ir Dieva atklāsme. To es gribētu uzsvērt, tas nav mans izdomājums. Nu, un tad jau šo pateicis, tālāk es došu vārdu kādam no saviem kolēģiem, man nav ne jausmas, kurš no viņiem. Bet es ceru, ka kāds no viņiem spēs... Kāds ir jautājums, kolēģi, sāksim ar to. Tālāk. Jā, labvakar, mīļie draugi. Es tad pārņemšu mazliet stafeti, un es sacīšu jums tā, ka tas, ko kolēģis nu pat nolasīja, man likās ļoti interesanti. Proti, baznīcu veido nevis tas, ka mēs kaut kā pareizi skaidrojam Bībeli vai pat pareizi lietojam Bībeli, bet mūsu ticības priekšgājēji ir sacījuši, ka baznīcu veido patiesa vai pareiza, nu tur arī varētu dažādi to līdz galam tulkot, nu tāda īsta evaņģēlija sludināšana. Un man ir jāatzīst, ka šis vārds evaņģēlijas ir saprotams būtībā tikai divās lielās nozīmēs. Viena nozīme ir, ka runa ir par jaunās derības tekstiem, evaņģēlijiem četriem, kas šeit īsti varbūt līdz galam nevarētu tikt tā saprasts un domāts. Un tad otra nozīme ir, ka evaņģēlijs ir tā labā vēsts ar lielo burtu, ko Kristus arī īstenībā ir nesis.
Un kuras centrā, kā mēs šajos vakaros daudzos un dažādos veidos esam mēģinājuši pateikt, kuras centrā ir šī cilvēkam, kas ir primāri vērsts uz savu izdzīvošanu un skatās uz šo pasauli caur savu egoistisko prizmu, priekš šī cilvēka pārsteidzošā atziņa vai tāda ļoti būtiskā atziņa un vēsts par to, ka realitāte pret mani ir labvēlīga, Dievs pret mani ir labvēlīgs, un īstenībā viņš man ir radījis nevis, lai mani ierobežotu un man kaut ko atņemtu, bet lai es dzīvotu un lai es pastāvētu un lai es būtu. Un viņš mani ir pieņēmis, neskatoties uz visiem maniem grēkiem, vainām, kļūdām un problēmām, kuras viņš man ir piedevis, tāpēc, ka viņš pats par to maksā. Viņš pats tās manas kļūdas un tās manas problēmas ņem uz sevi, un es tomēr varu dzīvot. Un tā īstenībā ir mūsu visu pieredze, un reizē viņa kaut kur ikdienā paslēpjās, proti, ka mēs daram daudz ko, kas varbūt būtu pelnījis, ka mēs jūtam uzreiz sekas un cauri ir ar mums, bet realitāte to absorbē Dievs, kaut kādā ziņā mums dod vēl un vēl un vēl iespēju, un tieši tā ir tā labā vēsts. Kāpēc es to gribēju akcentēt? Tāpēc, ka baznīca tā tad ir tur, kur cilvēki netiek biedēti, kur viņiem netiek prasīts, lai viņi kļūst perfekti paši savā spēkā, bet tur, kur tiek sludināts evaņģēlijs. Un tas bija reformācijas laika teologu centrālais jautājums. Proti ir daudzi, kuri kaut ko nebūtu par kristietību un morāles jautājumiem runā, bet tas vēl nenozīmē, ka tu esi baznīca. Īsts baznīca ir tur, kur tev tiek ļoti skaidri pasludināt vēsts par Dievu mīlestību un piedošanu, kas tev ir dot. Un savukārt, ja mēs atgriežamies pie šī jēdziena Bībele, kā jau kolēģis teica, tā ir interesanta vārdu spēle, jo Biblosa bija pilsēta, kurā ražoja pergamentus un vispār viņi bija slaveni ar to. Vēlāk šīs pilsētas vārdā sāk saukt dažādu veidu pergamentu ruļus, ko mēs šobrīd saucam par grāmatām, tobrīd viņi bija ruļi. Un tā Biblijā ir daudzas grāmatas, bet tad, kad šo vārdu Biblijā pārcēla latīņu valodā, viņš sāk izklausīties pēc vienskaitļa vārdu, un nu mums ir Bībele. Tā ir kā tas būtu viens vārds, bet mums vienmēr jāatcerās, ka tā patiešām ir vesela bibliotēka. Šis vārds ir nācis tieši no tā paša Biblosas iedziena vai vārda. Tātad tur ir daudzas grāmatas, un viņu centrālais uzdevums, kāpēc viņas ir mums īpašas, ir tas, ka viņās atklājās, viņās ir, viņas lasot, ir piedzīvojama šī citādā, savādākā, neparastā Dieva uztvere, realitātes uztvere, mūsu dzīves uztvere. Ko es ar to gribu sacīt? Es nezinu, vai jūs esat pievērsuši uzmanību tam, ka ļoti daudzas Bībeles daļas, ļoti daudzas grāmatas nebūt nav rakstītas kā grāmatas, kuras mums skaidro, kas ir Dievs vai kāds viņš ir. Piemēram, par ļoti daudzām apustuļu Pāvila vēstulēm, kur viņš tur, piemēram, vienu sūta burtiski vienam konkrētam cilvēkam tur un dod viņam kaut kādas instrukcijas, kas viņam jādara ar viņa vergu un tā tālāk un tā joprojām. Nu, es patiešām pievienojos tiem pētniekiem, kas saka, Pāvilam prātā neienāca, ka viņš raksta Bībeli, ka šajā brīdī top mega sakrāls teksts, kurš tālāk simbolizēs Dievu dzīvo klātbūtni. Vai, piemēram, tad, kad jūs lasat vecajā derībā, tur dažādus vēstures stāstus, vai jūs lasat, piemēram, tos pašus psalmus, kas ir būtībā lūkšanas Dievam, mēs saprotam, ka Bībele ir tāda ļoti interesanta lieta. Viņa ir liecība tam, kā daudzos un dažādos laikmetos un vietās, cilvēki ir piedzīvojuši saskari ar kādu realitāti, kuru viņi paši brīžiem nav līdz galam spējuši, varbūt pat īstenībā aptvert, bet viņi ir jutuši, ka šajā brīdī viņu dzīvēm ir pieskāries kaut kas īpašs. Tas ir mans skaidrums par to atklāsmi, ka tu pēkšņi esi sapratis un piedzīvojis kaut ko, ko tev pat prātā nenāca, ka tā varētu uz lietām paskatīties. Un tad, kad šī pieredze ir apkopota, mēs pieņemam, ka viņa ir tik, nu kā lai pasaka, pieblīvēta ar šiem pieredzes smirkļiem un šiem autentiskajām pieredzēm, ka mēs sakam, tas beigu beigās
ir veids, kā Dievs atklāj sevi. Bet tas nav tā, kā, piemēram, islams uzskatīja, ka Korāns ir tiešām vārda burtiskā nozīmē nodiktēts. Dievs caur tur eņģeli Gabrielu diktē tekstu, kā rezultātā viņš atklāja, ko viņš par mums visiem domā un ko viņš no mums visiem grib. Bībele ir tapusi caur dzīvu reālu pieredzi, kurā ir atklājusies citāda veida domāšana, citāda veida pasaules uztvere. Un šobrīd, tieši tāpēc, ka mums evaņģēlijas ir centrā, mēs sakam, kur tad mēs varam to evaņģēliju saskatīt, kur tad to citādo domāšanu mēs varam saskatīt, tā ir šie teksti. Un tāpēc tā ir Dieva atklāsme. Un tas, kā tu šobrīd par to runā un izklāsti, manā galvā tas rada asociāciju ar nu, tām moderni izsakoties, tādu piemēru lietojot satelītu šķīvi. Es nezinu, vai jums mājās kādam ir satelītas antena. Tas ir pagājis tehnoloģija. Kā es saprotu, pagājis tehnoloģija. Es vēl tāds vecmodīgs. Bet principā runa tā tad ir par parabolisku trauku, kurā teiksim, ienāk dažāda veida signāli un nezinu, vai tā ir gaisma, vai vienalga, kas tas būtu, vai kaut kāds radiosignāls, bet tas vai tas šķīvis, vai tas uztvērējs ir veidots tā, ka tas viss reflektējas beigās vienā punktā. Un man tas izklausās, ka katrs atsevišķais šis fragments ir mazs gabaliņš no tā trauka, no tās antenas vienalga. Te ir pirmā mūzes grāmata, te ir otrā mūzes grāmata, trešā mūzes grāmata. Visa Bībele sastāv no daudziem dažādiem fragmentiņiem, kur paņemot katru pašu pa sevi atsevišķi, tas nepretendē varbūt uz tādu visu pilnību. Bet tad, kad visi šie ir savienoti kopā, tad tur veidojas tas trauks, kas piepieši tik skaidrā veidā koncentrē to staru, to signālu vienā punktā. Un tas viens punkts tad ir evaņģēlijs, ja? Kur mēs piepieši saprotam, ka jaunās un vecās derības visi raksti kopā ir izveidojuši šo lēcu, šo fokusu, un mēs piepieši saprotam, tas ir tas. Šis atspoguļošanas princips arī izskaidro, kāpēc Bībelē mēs atrodam tik ļoti daudz dažādus stāstus un tekstus un pieredzes, jo tā atspoguļo realitāti. Un tikpat, cik ir realitāte dažāda, arī Bībele līdz ar to satur ļoti dažādus stāstus, bet kurus visus vieno lūk tas, ka tad, kad tā, to Bībeli redz kopumā, tad mēs to evaņģēliju arī apjaušam un saredzam ļoti skaidri. Un tad priekš manas savukārt tā metafora ir, ka Bībeli ir, nu tā ir svētdienas skolas patiesība, ka Bībeli ir biblioteka, bet ne konstitūcija, ne kaut kāda satversme, ne kaut kas tāds, kas jau pretendē kā darbs, kurš ir tam nolūkam taisīts un kur ir kaut kādi nepretrunīgi panti, kur ir patiesība sakot tiek rakstīti jau ar to domu, ka viņai ir jābūt absolūti nepretrunīgai. Un Bībelē mēs neredzam šo nepretrunīgumu, mēs tur redzam kādu citu principu. Un tomēr es gribētu sacīt, ka, protams, tas lēts momentis parāda, ka tur ir, teiksim tā, tur ir pretrunīgums, zināmās bet tur ir arī saskaņa. Mm. Tur ir arī saskaņa, tur ir arī harmonija. Respektīvi, tas pretrunīgums varbūt ir tajā, ka tie atsevišķie šī trauka fragmenti nav identiski vienādi. Ja, viņi nav vienādi. Viņi varbūt ļoti dažādi. Tas ir tieši tas pats, ko tu nolasēji no tās vienprātības grāmatas par baznīcu. Proti, ka tur ir iespējami ļoti liels pretrunīgums dažādos rituālos un ceremonijās un viskaut kādās lietās, kas nebūtu visiem, nav jābūt vienādi. Bet lūk, tur, kur mēs redzam tās centrālās lietas, evaņģēlijas un sakramenti, tas ir tas, kas vienot. Un man gribētos vēl sacīt, ka
Es kolēģiem pirms tam, kad mēs runājām savā starpā, vēl vienu tādu līdzību mēģināju pateikt, ka, piemēram, jūs saprotat, ir tāda lieta kā zinātne. Un, piemēram, fundamentālās zinātnes, tāda kā fizika un tā tālāk, mēģina atklāt kaut kādu kopsakarības, pēc kurām darbojās šī pasaule. Un laba zinātniskā teorija nozīmē, ka mēs atrodam kopsakarību un mēs spējam arī kaut kā mazliet paskaidrot, kāpēc tā kopsakarība pastāv, kas ir tās kopsakarības kaut kāda mehānismi vai principi. Un jūs zināt, kas zinātnē bija tas lielais izrāviens, kāpēc īstenībā zinātne kļuva par to, kas viņa šobrīd ir. Nav jau tā, ka cilvēki, teiksim, tikai apgaismības laikmetā sāka spēt racionāli loģiski domāt. To mācīja jau Aristoteles un visi, kas no viņa bija mācījušies. Bet pirmo reizi tika noformulēts ļoti skaidrs viens princips. Lai kāda būtu tava zinātniskā teorija par pasauli, lai cik viņa izklausītos eleganta, skaista, saskanīga ar autoritātēm un vēl kaut kas, galvenais un pēdējais kritērijs ir tas, vai realitāte tiešām darbojas tā, kā tu paredzi, ka viņai ir jādarbojas. Respektīvi, eksperimenta princips. Jo pēdējā nozīmē patiesība, kā mēs kādreiz zīmējam to vārdu spēli, patiesība ir pati esība. Kā jau latviešu vārdu spēli to mums ļauj piedzīvot. Respektīvi, zinātniskā teorija ir tik tā laba un patiesa, cik viņa atbilst pašai esībai, cik tā viņa tiešām atbilst tam, kas ir. Un ļoti līdzīgi, vienkārši, lai jūs saprastu, ļoti līdzīgi Lutera laikā teologi sāk attiekties pret Bībeli. Respektīvi, tev var būt visādas ļoti interesantas idejas, filozofiskas, teoloģiskas, tu var uzbūvēt tādu skaistu ainu par to, kāds ir Dievs un kādam vajadzētu būt cilvēkam un kā mums tur visiem vajadzētu dzīvot un kas ir. Bet, ja tu gribi zināt, vai tas ir kristīgs, vai tas nav kristīgs, vai tas ir tāds, kas ir atzīstams no kristīgā skatu punkta par patiesu, tev ir tas jāsavieno šiem Bībeles tekstiem. Un tur tev sākās problēmas, tāpēc, ka tieši tāpat kā dabā ne visi gatavi gaidīt, atbildēt uz taviem jautājumiem, tev ir jāsaprot, kā tu to eksperimentu veiksi, tieši tāpat arī tu sastopies ar Bībeles tekstiem, kas, kā kolēģis teica, ir ļoti dažādi. Tur ir vēsturiskie apraksti, tur ir vēstules, tur ir dzēja, tur ir kaut kāda, tur, nezinu, krimināla kodeks cita starpā iekļauts, tur ir viss kaut kā spravietojumi, līdzības. Un tajā visā tu tagad nāci to savu gatavo teoriju un tu skaties, kā tas ir savienojams. Un, protams, visiem teologiem, visiem sistemātiskiem teologiem visos laikmetos ir bijis sapnis izveidot tādu dogmatikas grāmatu, kas vienkārši no A līdz Z sakrīt ar visiem Bībeles tekstiem. Krimināla kodeksa smuki iegulstās, blakus iegulstās lūkšanas, blakus iegulstās mīlas lirika no Salmana augstās dziesmas, viss ir vienkārši perfektā harmonijā. Bet, jūs zināt vienu lietu, neviens realitātes apraksts nekad neizsmeļ pat realitāti. Tas ir, ko mēs zinām. Neviena karte nevar būt tikpat detalizēta kā pat teritorija. Un līdz ar to neviena teoloģiska ideoloģija, neviens kaut kāds pabeigts skaidrojums par Dievu un realitāti, kurš ir nepretrunīgs, visticamāk nespēja aptvert visu, jo dzīve ir pārāk smalka, pārāk daudz slaņē. Piemēram, mēs šeit ļoti daudz runājam par to, ka Dievs, teiksim, ir mīlestība un ka viņš nav tāds, kurš grib mūs iznīcināt. Un vienā līmenī stāv un krīt par to. Protams, ka tai pašā laikā es atšķiru Bībeles tekstus, kur tiek runāts par to, ka Dievs ir bargs soģis un ka viņš ir atriebējis par visiem. Un pirmā brīdī man liekas, nu, ko jūs tur runājat? Muļķības. Bet man ir jāsaprot, ka Bībeles teksti ir rakstīti dažādām situācijām, dažādos laikmetos. Un dažkārt tas, ka Dievs ir mīlestība, nozīmē to, ka viņš par tevi iestājās. Un tu viņu sajūti kā vienīgo spēku, kas vēl tev palīdz, tavā cīņā pret visādām netaisnībām un varmākām, kas pasaulē ir. Situācijas reālajā dzīvē ir ļoti dažādas. Un ja mēs reducējam Dievu uz vienkāršu formulu, tad lai cik viņa būtu pareiza šī formula,
viņa ir patiesa tikai daļēji, tāpēc, ka dzīve ir nenormāli daudzslaņa. Un tas, ko Luters jau izjuta, viņš izjuta, ka Bībele ir šāds fantastisks realitātes spogulis, kurā spoguļojās visi šie slāņi. Tur ir redzams visas cilvēciskās neiedzības, visi grēka dziļumi. Tur ir redzams, kā dažādās situācijās un kontekstos cilvēki par Dievu runājuši. Un tā patiesība, atgriežoties pie tā tavu zīmējumu, ir tikai un vienīgi, tikai un vienīgi tur, kur ir tas fokus, kur viss sanāk kopā. Bet ja tu mēģini salikt, piemēram, vienu Bībeles tekstu, kur sacīts, Dievs ir mans atriebējs, kopā ar to, ka Dievs nevienu nesoda, tad tu saki, tā ir pretruna. Bet īstenībā jautājums par to, kā to visu salikt kopā. Un tāpēc mans, kamēr es neaizmirstu pateikt, tas ir galvenais, ko es šodien gribu pateikt. Es gribu šodien galvenais pateikt, ka Bībele ir patiesība. Bībele ir Dieva atklāsme, tāpat kā fiziskā pasaule ir Dieva atklāsme. Bet mana fizikas teorija nav obligāti patiesa. Viņa var mainīties, parādoties jauniem smalkākiem faktiem. Visticamāk nepilnībā, bet tomēr. Un tieši tāpat ir ar manu teoloģiju. Mana Bībeles interpretācija nav Dieva vārds, kā dažiem to gribētos domāt. Dieva vārds viņa tieši tāpēc, ka nav vēl piedzimis neviens cilvēks, kas varētu visu realitāti vienkārši aprakstīt vienā kristāliskā veidolā. Un ziniet, tas ir ļoti labi, jo tiklīdz tāda dogmatika tiktu izveidot, mums vairs Bībeli nevajadzētu. Mēs varētu lasīt vienu savu smuki sakārtoto luterāņu dogmatiku, un mums ir viss skaidrs, un nevajag tur jaukties par tiem ļoti jocīgajiem Bībeles tekstiem, kas izskatās pretrunīgi. Bet dzīve ir pretrunīga, un lai kā tu gribētu no viņas izveidot loģiski nepretrunīgu lietu, to nevar izdarīt. Un tas ir, ko Luters jūta. Viņa laikā jau bija dzīvojis Akvīns Toms un pārējie, uztaisījuši brīnišķīgas holistiskās teoloģijas, tātad loģiskās teoloģijas schēmas, kuras bija fantastiski nostrādātas, nepretrunīgas, brīnišķīgi pārliecinoši, viņam bija tikai viena problēma. Viņas nedarboja. Tanī brīdī, kad Luters piedzīvoja savu eksistenciālo krīzi, viņam bija visas gatavās atbildes, bet viņš jautāja, kur ir Dievs. Jo viņam vajadzēja Dievu, kas atbilsti, tā drīkst teikt, vai kas uzrunā to viņa situāciju. Un viņš atklāja atbildi Bībelē, un kopš tā mirkļa sacīja, tas ir tāds avots, kas ir paša Dieva atklāsme. Nu jā, respektīvi, es nezinu, vai jūs pamanījāt, bet es pamanīju, ka mēs te brīžiem mazliet lēkājam starp divām tēmām. Viena tēma par Bībeli, un otra tēma par Bībeles komentāriem vai šai gadījumā ticības apliecības rakstiem. Vēlreiz skaidrībai, pati Bībele sastāv no dažādām grāmatām, kur katrs atsevišķais segments nepretendē izsmelt visu Dieva atklāsmu. Pāvils ar vēstuli Filemonam par verga atgriešanu atpakaļ mājās un uzņemšanu nedomāja, ka viņš izstāstīs visu Dieva atklāsmu par visu, kas vien cilvēku interesē. Vai Sālamana augstā dziesma nepretendē, ka tā izstāstīs visu patiesību par Dievu vai, nezinu, tur Ieba grāmata vai otrā laiku grāmata nepretendē, ka tā izstāstīs visu patiesību par Dievu. Un brīžiem liekas, ka tas, kas rakstīts ir vienā grāmatā, īsti neiet kopā ar to, kas rakstīts citā grāmatā. Tur ir šķietams pretrunas, ka tās grāmatas atrodas kaut kādās ideju pretējās pusēs. Bet tā ir tā Bībeles ģenialitāte, tā ir tā Bībeles realitātes apraksta ģenialitāte, kas sastāvoša no tik daudzām dažādām grāmatām, tā spēja safokusēt to savu centrālo vēstījumu uz Kristu, uz šo evaņģēlija vēsti. Un ja vien mums ir Bībele, vecā un jaunā derība, pietiekam godprātīgi to lasot, pietiekam atvērti to lasot, mums vienā brīdī vajadzētu sākt saredzēt to fokusu. Un tas bija tas, ko Lūk atklāja Luters. Un viņš saprata, ka šis
evaņģēlija, tieši tas centrālais elements, ir tā jēga tai grāmatai, ir tā jēga tai atklāsmē. Bet vai tas varētu tā būt, ka tas brīdis, kad Bībele izveidojās vienos vākos, vai tas ir tas brīdis, kad kaut kā piepieši cilvēki saprot, ka lūk, tas fokus ir tik skaidrs, ka tur patiešām vairs neko nevajag ne pielikt, ne atņemt, un top tas kanāls. Vai tas ir kaut kas tāds? Es domāju, ka jā, jo kā mēs iespējams labi zinām, tās grāmatas, kuras mēs šodien uzskatām par Bībeles daļu, jau nebija vienīgās grāmatas. Tas jau nebija tā, ka tagad mācekļi atklāja, ka mums ir uz galva puzle, un tagad nu, tai puzlē ir 66 elementi, un mums vienkārši viņi kaut kā ir tā skaisti jāsaliek kopā, lai iznāk tas paraboliskais trauks, un tad nu, 3 gadsimtus viņi tur mēģina to puzli likt kopā, lai tagad izveidojas tas trauks. Tur bija daudz vairāk to pužļu gabaliņu, tur bija daudz vairāk to evaņģēliju un vēstuļu un šādu darbu un tādu darbu. Tas skaitlis, tie rakstu darbi bija krietni daudz vairāk. Un pirmbaznīcā jau tur klejoja apkārt, tur visāda veida literatūra. Ja, tur, piemēram, Klementa vēstulē vai Didahē vai tur Pētera evaņģēlijas vai kaut kādas tādas grāmatas, par kurām mēs šodien neko neesam dzirdējuši. Ja? Un tas nozīmē, ka, nezinu, nu, te pēkšņi ir kaut kāda šitāda grāmatiņa parāda, nu, tur tajā laikā, ja? Vai te pēkšņi ir vēl šitāda grāmatiņa vai tāda grāmatiņa. Bet laika gaitā tur patiešām tās dažādās grāmatas, kombinējot savā starpā, lasot savā starpā, lēnām, pamazām izkristalizējis, ka lūk, te mums ir tas pietiekamais komplekts, ja tā varētu teikt, no kura tas fokus beigās top ļoti skaidrs un redzams. Bet tas ir arī tāds apusējs process, es gribētu norādīt. Man ļoti patīk ideja, vismaz attiecībā par jaunoderību runājot, kas ir 27 grāmatas, ka šīs grāmatas, varbūt ar burtis dažiem izņēmumiem, bija kaut kas, ko mēs mūsdienās saukt par bestselleriem. Respektīvi, tās bija grāmatas, nu kā tas notika? Tur jau nebija tāda grāmatveikala. Ja grāmatveikalā, o, es ņemu šodien Mārka evaņģēliju, jā, un iedodiet vēl tur bišķi no Ovīdī kaut ko. Nē, mēs saprotam, ka tanī brīdī, ir tā, ka draudzēs ir kaut kādi teksti, ko viņi dievkalpojumos lasa, kāds, teiksim, ceļojot atved, piemēram, ziniet, man te tāds interesants teksts, te ir apstuļu Pāvila vēstulē, nezinu, tur filipiešiem vai ne, nu mēs neesam Filipu draudze, bet viņi man iedeva kopiju. Un mēs lasam, un mēs jūtam, tas ir kaut kas, ko mēs gribam lasīt biežāk, par ko mēs gribam domāt, jo ne jau katrs māk arī tur īsti lasīt, nu, rakstīt, ja tā ir tāda īpaša lieta. Rezultātā mēs tā esam kopija. Bet tad mums atnes kādu no tevis pieminētajām vēstulēm, un mēs saprotam, nu jā, nu, tas ir kaut kas vēlāk, tas tā kā nav. Ne, ir laba literatūra, lieta reāli laba literatūra, bet nu, tas nav top 10. Ja? Un faktiski, ar to es gribu sacīt, ka ne jau sēž kaut kādu bārdainu vīru un domā, kā mēs, piedošanu par šo salīdzinājumu, ne par to, ka domā, nu kā, lai mēs tagad saķimerējam kopā to spoguli parabolisko. Bet ir stāsts par to, ka kādā brīdī, tas ir tas 3. 4. Gadsimts, kad jau baznīca ir noformējusies, lielā mērā ir jau skaidrs, kas ir tie teksti, kas ir iegājušies un kas nav. Un ar to visu garo ievadu es gribu pateikt, ka īstenībā, un to vajadzētu mums ņemt ļoti vērā, ka tas process bija apusējis. Tātad bija cilvēki, kuriem bija šī Kristus pieredze, kuri šo fokusu bija dabujuši. Viņiem tas bija iedots, apustuļiem iedots caur pieredzi ar Kristu, vēlākajiem mācekļiem caur to apustuļu. Respektīvi bija cilvēki, kuriem bija šis te. Jā, viņam jau bija izjūta par to, kas ir un kas nav. Un tad, attiecīgi lasot šos tekstus, viņi var pateikt, jā, tajā tekstā tas ieskanās. Šajā ieskanās mazliet mazāk,
Bet vēl ar vienu tas ir. Un šis teksts ir kaut kas samērā svešs. Tādā nozīmē tas ir apusējs process. Ja. Ja? Ka ir tātad cilvēki ar šo pieredzi, kuri atpazīst šo koncentrēto staru šajā tekstā. Bet arī otrādi, ka ar laiku šie teksti palīdz tev nonākt pie šīs pieredzes. Jā, jā jo vairāk šādu tekstu rodās, jo kļūst skaidrāk tas fokus veidojās. Jo tas bija tiešām viens no kanona veidošanas tādiem priekšnoteikumiem, ka tai grāmatai ir jābūt plaši izplatītai, ka viņai ir jābūt visā baznīcā pastāvošajā kristīgajās draudzēs jābūt zināmai. Un tās tad aizgāja. Jā, jā. Tā kā bestsellers, jā. Nu, lūk, un tas ir par pašu Bībeli, Bībeles tekstiem, Bībeles grāmatām, par to uzdevumu, kā tā ir veidojusies. Un tad mēs jau paturpināsim, mēs tikai gribēju pievērst uzmanību, ka tas otrais līmenis, kurā jau mēs tie iesākām runāt, bija par apliecības rakstiem. Respektīvi, tajā pašā reformācijas laikā tiek radītas kaut kādas, tiek radīti kaut kādi teksti, tiek radītas kaut kādas apliecības grāmatas, kuras, un es domāju, tas ir tas svarīgākais, manuprāt, kuras atkal nepretendē, ka viņas izteiks absolūti visu, aprakstīs absolūti visu, kas Bībelē rakstīts, vai sakārtos visu tādā absolūtā loģiskā sistēmā, kā to mēģināja viduslaiku teoloģiju darīt. Nē, reformācijas laika ticības apliecības raksti uzskatīja par svarīgāko, man šķiet, tieši tos principus ieraudzīt. Viņi nemēģināja diskutēt par katru grāmatu un mēģināt argumentēt par katru Bībeles grāmatu, bet viņi mēģināja tieši tos principus svarīgākos ieraudzīt. Un pašam Luteram atkal, viņš jau, protams, pēc tā sava personīgā piedzīvojumu un pārdzīvojumu, ka viņš to taisnošanu ticībā uz Kristu bija atradis, viņš jau saprata, ka tas stāsts jau ir par to evaņģēliju pieredzi. Un tāpēc arī patiesībā visas luteriskās apliecības grāmatas jau to tik vien mēģina darīt kā parādīt vai nepazaudēt vai apliecināt to evaņģēliju. Un pašas, un es nezinu, vai ir vērts to nolasīt vai nē, bet paši apliecības raksti par sevi saka, mēs neesam Bībele, mēs neesam svētie raksti. Mēs tikai dodam liecību par to principu, ko mēs esam ieraudzījuši. Ja tam, mēs dodam liecību par to, kā mēs esam to ieraudzījuši. Tā laika cilvēka, tas laikmets. Un es iedomājos, ka ļoti interesanti, ka droši vien tikai tāpēc, ka lūk, pirms tiem 500 gadiem kaut kā šis evaņģēlija princips bija krieta pabalējis, bija nepieciešams kaut ko tādu radīt, kas šo principu atkal uzsver. Nu jā, bet es vēl atgrieztos, man ticības apliecības, tas ir vēl cits līmenis. Es vēl ar vienu domāju par to praktisko līmeni, un es sacītu, ka ir ļoti labi, vēl ar vienu būtu ļoti īstenībā ļoti, ļoti labi, ļoti palīdzoši, ja mēs varētu Bībeli atrast nevis smuki iesiet vienos vākos, kur vēl pie tam katrs pantiņš sākās ar numuriņu, jā, viegli atrast, bet no otras puses tas viss atgādina, jā, krimināla kodeksa, kurā katrs pantiņš ir patiesība pats par sevi, bet ka mēs viņu ieraudzītu tādu, kāda viņa bija, un proti tās bija šīs 66 grāmatas. Un kā jau sacīju, dažās draudzēs nebūt nebija visas. Bija, nu, mums ir, teiksim, no viņām, nu, 50, mēs esam nenormāli bagāti, pārējiem tur 15 ir, jo viņi nevar atļauties tos teļus tik daudz, lai viņi varētu tās ādas viņiem dīrāt un dabūt tās grāmatas. Rezultāts ir tāds, ka man ir kaut kāda, iedomājieties, jums ir plaukts mājas, es pieņemu, jūs lasat grāmatas, jums pamazām veidojās plaukts. Ir kaut kādas grāmatas, kuras jūs nopērkat, pieņemsim par kristīgo tēmu. Un jums ir kaut kāda jūsu bestseller, vienam patīk tur Clive Lewis Staples, citam patīk Richards Rohrs, citam patīk tur Juris Rubens, citam vēl kaut kas patīk, tur, nezinu. Rezultātā jūs vienkārši saliekat 66 grāmatas, un jums stāvēt plauktās 66 grāmatas, un es jums teiktu, ko šīs grāmatas saka par radīšanu? Sešās dienās. Jūs saprast, pagaidi, Indu, ko tu gribi zināt?
Pirmā grāmata saka to, otrā vispār par to nerunā. Nākamās piecas ir veltītas ģimenes jautājumiem. Nu, tur varētu kaut ko netiešā veidā secināt, ko tu gribi. Ja? Bet mēs, diemžēl, pret Bībeli attiecamies tā, it kā tas būtu vienkārši tiešām viens krimināla kodeks. Pat ne krimināla kodeks, bet es esmu savulaik lietojis salīdzinājumu ar enciklopēdiju. Un tā varbūt ir tāda vēsturiska nianse, ko būtu labi zināms, ka apgaismības laikmetā vēršoties pret baznīcu, vēršoties pret tās mācību un mēģinot tātad, nu, vairāk vietas dot zinātnei, sāka ražot enciklopēdijas, drukāt enciklopēdijas. Un tā kā jau Linards sacīja, enciklopēdijas parasti, ja jūs atverat vaļā, tur katrā lapusē ir divas kolonnas, šķirkļi, un enciklopēdijas pretendē uz pareizo atbildi katrā šķirklī. Un baznīca savukārt, jūtot, ka sāk lēnām zaudēt patiesības karoga nesēju, mēģināja teikt, bet mums arī ir patiesība, arī mēs stāstam patiesību. Un baznīca sāka drukāt Bībeli kā enciklopēdiju. Arī dzen divās kolonnās, arī dzen pa pantiņiem, kā pa šķirklīšiem, un rezultātā cilvēkam rodas izjūta, ka Bībeli var atvērt lūk jebkurā vietā, jebkurā šķirklī, jebkurā pantā, un tur būs pareizā, precīzā atbilde uz manu jautājumu. Tā bija mana replika. Jā, jā, un es sacītu, ka redzēt, kas paliet. No vienas puses Bībele tiešām ir apbrīnojami kompakts teksts, kaut arī viņi ir šausmīgi gara. Viņi izlasīt prasa lielu, kā saka, nu, apņēmību. Un lielu laiku, un bieži vien vismazāk viņi lasījuši tie, kas viņi visdedzīgāk aizstāv, bet nu labi. Un rezultāts ir tāds, ka viņā ir ļoti daudz teksta, bet šis teksts ir ļoti blīvs. Vēlreiz atkārtošu, tās ir teļa ādas, un tev katrs burts ir jāskaita. Un tas nozīmē, ka tu bieži vien raksti tādas smukas sentences, tu raksti tādas smukas teikumiņus, kuri, man jau nav iebildumu, ka daudz no viņiem ir ļoti patiesi, ja tu viņus arī paņem, vai ne? Bet ir jāsaprot viena lieta, ka jo sadrumstalotāks teksts, jo īsāks ir fragmentiņš, jo vairāk tu tajā ieliec no sevis. Un tad es vienmēr saviem studentiem Luther akadēmijā teicu tā, nu, ko jūs niekojaties tur griežot Bībeli pa pantiņam un sakot, kurš pantiņš ir paties? Sagriežam Bībeli pa vārdam. Un katrs vārds ir Bībelē. Arī un bet, un vai, un mēs varam no šiem svētajiem vārdiem sakombinēt jebko, ko mēs vēlamies izdarīt. Ja? Un tāpēc tas, ko mēs šodien mēģinām pateikt, ir, ka Bībele visos laikmetos ir bijis tas atspērien punkts, tas izejas punkts, tas pēdējais kritērijs iepratī, kuram viss ir jāizvērtē, bet tikai ne tādā nozīmē, kā mēs kādreiz to šobrīd piedzīvojam un daram, ka vienkārši es paņem vienu pantiņu, man izklausās, ka tas varētu nozīmēt to, piemēram, Dievs radīja sešās dienās zemi, nu nav tāds līdz galam tas pants, bet apmēram tā ideja, man tā kā ir tāda bišķi nojausma, ko nozīmē diena, tās tā kā šobrīd ir 24 stundas, aha, nu tā tad Dievs radīja 24 reizes septiņās, un es saku, redziet, kas Bībelē ir teikts. Ja? Un šādā nozīmē Bībele ir ļoti interesanta lieta. No vienas puses ir ļoti no svara tas, kā viņa uzrakstīta, mēs neviens nemainam, nevienu vārdu. Viņa ir tieši tāda, kāda viņa ir. Ja tu sāc viņu mainīt, tas nozīmē atkal, ka tavs ego uzkundzējās, tu vienkārši sāc fantazēt. Man nepatīk šitas teksts, to es griežu ārā, es viņu pārtaisu savādāk. Es esmu personīgi tam ļoti pret, tas būtu tāpat kā zinātnieks sacītu. Nu, ziniet, ja tās zivis nekustās tā, kā mana teorija to paredz, tad es tās zivis piekuriķēšu vai dažas izmetīšu laukā, lai mana teorija turās. Tā nē, Bībele ir tas pamats. No otras puses, kaut arī viņi ir tieši tāda, kāda viņi ir. Un no šāda viedokļa tieši šajā konkrētajā formātā ir šī Dieva atklāsme. No otras puses, mūsu uzdevums un pienākums ir viņu interpretēt caur centru. Un tas centrs ir Kristus. Tas centrs ir tas, ko Kristus mums ir mācījis. Tu nevari nevienu Bībeles vietu pretstatīt Kristumu un atcelt līdz ar to, kas ir centrs. Jo patiesībā visas vietas rāda uz to. Nu, piemēram, klasiskais variants, vai Jēzus tā darītu. Ja?
Piemēram, es lasu, atceros tavas lekcijas, ja kā tu bieži tur pa bālu, teiksim, tur priesteriem un Eliju runā. Elija, teiksim, sajūta, ka Dievs viņu aicina tagad visiem bālu priesteriem vienkārši pārgriezt rīkli, jo īstais Dievs ir atklājies. Un mēs sakam, jā, Jēzus teica, ja tev sit vienā vaigā, pagriez otru vaigu. Bet reku Elija 300 vai 400 priesteriem pārgriez rīkli. Un mēs šoreiz turēsimies pie Elijas. Tā nedrīkst darīt. Jo viss šis teksts ir fokusēts šai vienā punktā. Un mēs Bībeli lasam nevis tāpēc, ka viņi pat pa sevi vienkārši ir interesanti grāmata, bet tieši tāpēc, ka viņi vedu šo vienu punktu. Un atkal atgriežoties pie apliecības rakstiem, proti tie mēģina pateikt, nu kas tad ir baznīca, respektīvi cilvēki, kuriem būtu jāsako tai Bībeles atklāsmē. Kuri uzticās Bībeles atklāsmē, kuri dzīvo saskaņā ar Bībeles atklāsmi. Un kas ir baznīca, kas ir šie cilvēki? Nevis tie, kuri pareizi interpretē katru atsevišķo Bībeles grāmatu. Nevis tie, kuri pareizi saprot, ka Dievs ir pasauli radījis sešās dienās, piemēram. Ja? Bet tie, kuri pareizi evaņģēliju ir ieraudzījuši. Un praktizē. Un praktizē šo evaņģēliju caur sakramentu. Simboliskā veidā. Ja? Tātad tie ir tie cilvēki, kas konstituēja baznīcu. Tātad caur evaņģēliju prizmu spēja lasīt šīs visas Bībeles grāmatas. Un ja kādam no jums ir grūti Bībeli lasīt, tad es gribētu jūs mierināt, ka tas ir normāli. Jo absolūti lielākajā daļā arī iepriekšējo gadsimtu šī grāmata bija pamatos profesionāļu teksts, ja tā drīkst teikt, tas bija atspērienu teksts, nu, piemēram, tie tā pati Tora vai piecas mūzes grāmatas, kā mēs viņus pazīstam, nu, tikai ļoti vēlīni. Tas ir teksts, ko cilvēks tur mājās un vienkārši šatad pārlas. Tas ir vienmēr bijis publiski lietojams teksts, tas ir vienmēr bijis publiski komentēts teksts, Un ja jūs gribētu, piemēram, man atbildi, kas ir sprediķa uzdevums, tad sprediķis ir tas mirklis, nu man jau pašam tas neiedodas, bet nu, tas ir cits tās, es teorētiski zinu. Proti, sprediķa uzdevums ir, lai kurā punktā es paņemu, teiksim, šodien man jārunā par šo te Bībeles fragmentu. Tur ir runāts par to, kā, nezinu, Lābāns tur dalījies savas tur avis tur vai vēl kaut ko pilnīgi, nu ņemiet kaut kādu ļoti jocīgu tēmu. Un es varētu sākt runāt par aitkopību, jo teksts runā par aitām. Un es varētu sacīt, bibliskais veids, kā audzēt aitas, ir sekojošs. Un es tagad ņemu šo te atsevišķo fragmentu un viņu ļoti izvēršu. Tas varētu būt ļoti interesants spredītis, iespējams, ka... Varbūt, ka manas aitkopjiem varētu noderēt, varbūt, ka otrāk viņi varētu par mani smieties, bet mans uzdevums būtu parādīt, kā šis teksts ir saistīts ar Kristu. Kā Kristus izgaismo šo tekstu un šis teksts izgaismo Kristu. Kā, zinot to, kas notika jaunā derībā, es saprotu, kas ir tas, varbūt, simboliskais saturs, kas ir tur bijis, un kā šis simboliskais saturs man vēl jo vairāk atklāja to, kas notika Kristu. Tas ir tāpēc, es to mēģinu jums sacīt, ka ja cilvēku atstāja tikai ar pašu hiperbolu, kur viņš nezina centru, viņam var būt vajadzīgs ļoti ilgs laiks, lai vienkārši lasot pašam nekļūdīgi nonākt līdz tam punktam. Tas ir, kas ir vienmēr bijis baznīcas pasludinājuma uzdevums. Lūk ir Bībeles teksts, lasījumi Bībeli un skaidrojums, kas palīdz mums ieraudzīt, kā tas iet kopā ar evaņģēliju. Es atceros no savām studijām ļoti, ļoti sen, ka profesors Klīva man liekas jaunās derības teoloģijā, vai kur viņš vienmēr stāstīja par to, ka Bībele ir draudzes teksts, ka tas ir kopienas teksts. Un tad es iedomājos, ka lūk, bez tā, ka tev pastāv kaut kāda vide, kur šis evaņģēlijs tiek, par viņu tiek reflektēts un kur viņš tiek praktizēts, tad tiešām, kā tu saki, ļoti grūti kādreiz pie tā fokusa nonākt, un tad es to nu, pat ienāc prātā tāds salīdzinājums, ka, protams, es varu paņemt kaut kādas notis un mājās
iemācīties dziedāt kādu sarežģītu skaņdarbu, ja man ir muzikālā dzirde un kaut kādas prasmes, un es varu dienā virtuvē vai vānsistabā to skaņdarbu dziedāt, un tur būs, protams, kaut kāda jēga, bet ja tas skaņdarbs, bet tas skaņdarbs ir rakstīts daudzām balsīm, tas nav kaut kāds tāds tikai individuāls, un tikai tad, kad es nonāku tajā korī, tikai tad, kad dzirdu visas balsas, tikai tad atklājās vispār, par ko ir runa, kas ir tas skanējums. Un vēl vairāk, ļoti bieži pats diriģents iedod vēl pareizo interpretāciju šim skaņdarbam, ja? Vai autora kaut kādi blakus norādījumi iedod vajadzīgo interpretāciju. Un tādā nozīmē, es domāju, tas teksts par aitkopību, protams, ir interesants, bet tas varbūt nav tik varbūt kontroversāls, bet kā piemēram jau minētā praviešu Ēlija rīcība iepratim bāli praviešiem, kur mēs lasām šo stāstu, teiksim, orģināli vecajā derībā, un mēs izlasām, kā Dievs ir kopā ar Ēliju, kā Ēlija uzvar tajā reliģiskajā sacensībā, un kā ir pilnīgi skaidrs, ka bāli pravieši ir zaudējuši, un kā Ēlija viņus nogalina, un mēs varētu teikt, nu tur redzi, kāds ir mūsu Dievs, cik stiprs, cik varens, tā mums ir jārīkojas turpmāk uz priekšu. Mēs vienkārši taisam šādu veidu reliģiskās sacensības, un visi mūsu reliģiskie pretinieki, kuri zaudē, tos mēs vienkārši rīklus pušu. Ja? To varētu izdarīt šādu secinājumu no tās grāmatas, no tās epizodes, bet tad ir šis te moments. Kā tad tas iet kopā tagad? Kā tas korespondē ar visām citām Bībeles vietām, ar visiem citiem aprakstiem? Un mēs piepieši saprotam, šis evaņģēlija centrs ienes kaut kādu jaunu korekciju vai vismaz jaunu interpretāciju. Ja? Realitāte, draugi, realitāte ir ārkārtīgi plaša. Realitātē notiek Da kas tur notiek? Ja. Un vienkārši, lai jūs saprast, tie, kas zina, tie jau zinat, bet Ēlija uzvar šo cīņu, viņš nogriež rīklis, kā tu saki, un varētu likties, ka nu tagad tikai būs. Triumfs, ja? Bet viņš nākamajā brīdī piedzīvo nenormālu depresiju, aiziet zem krūma un grib nomirt, jo viņš pēkšņi saprot, ka viņš neko nav panācis šādā vietā. Neko. Un ja mēs neizlasam kaut vai lūk to nodeļiņu tālāk, mēs nesaprotam. Kur Dieva klātbūtne viņam atklājas, klusumā, beigās klusumā. Jā, ne vētrā, ne ugunī, ne visā tajā ārprātā, bet tieši klusumā. Un tad mēs lūk, zinot šo centru, mēs sakam, lūk, pat tajā stāstā jau gabaliņš no evaņģēlija parādījās un atspīdēja. Ja? Un tādā veidā šī centrālā evaņģēlija vēsts ir tā, kas nemitīgi sniedz interpretāciju un parāda kopsakarības starp dažādām Bībeles grāmatām. Jo realitāte ir pati pa sevi diezgan daudzveidīga. Ja? Tur krokodils apēda antilopi, tur kāds nomirst piedošana no koronavīrusa, tur kādam vēl kaut kāda nelaime notiek, tur vēl šit, tur ļoti daudz visa kā ir. Bet tāpēc jau mēs neapstājamies, ka tas ir vienkārši realitātes atspoguļojums, bet mēs sakam, tā atklāsme ir gan par realitāti, kāda tā ir, gan par to, kādas varētu būt tai skaitā mūsu attiecības ar šo realitāti. Es tikai saku, cik tā ir tāda liela žēlastība nosacīta, un nevis nosacīta, bet patiešām, ka Bībele ir pretrunīga, grūti saprotama, grūti kaut kādā schēmā ieliekama. Jo, iedomājieties, vai ne, cik liela, un vienmēr cilvēkiem ir bijusi tendence piesaukt Dievu, lai īstenot savus vienkārši ideoloģiskās vēlmes un intereses. Un, vienmēr tā realitāte ir bijusi tāda, ka mēģinot šai savai ideoloģijai pielāgot Bībeli, kā likums kaut kas tur paliek ārpusē. Ideoloģijas vienmēr ir tā kā tāda prokrusta gulta. Atcerties seno grieķu mītu par kalēju, kurš izskala dzelus gultu, un mēģināja katru garām gājēju tai gultā ieguldīt, ja tas bija pa garu, tad apcirpa,
abos galos, ja par īsu, tad izstiepu. Ja? Un nereti mūsu gan teoloģijas, bieži vien, gan ideoloģijas to pašu mēģina darīt ar Bībeli. Mēs uztaisam skaistu schēmu, mums viņi pašiem ļoti patīk, tad mēs ar šo schēmu ejam pie Bībeles un, tā, un Bībeli tā kā tādā prokrusta gultā tajā schēmā mēģinam dabūt iekšā. Kaut kas tur paliek pāri, ai, to apcērtam, to ignorējam, vai tur kaut kas pietrūkst, nu tad pievelkam tur aiz matiem, bet tas būtu līdzīgi, lietojot kolēģa piemēru par zinātni, kur zinātniekam ir hipotēze, un viņš ar šo hipotēzi iet pie realitātes, un tajā realitātē kaut kas īsti neiet kopā ar to hipotēzi. Un tad viņš saka, ai, nu ignorēsim vienkārši šo realitātes aspektu. Galvenais, ka tā mana hipotēze ir skaista. Ja? Un tajā pašā laikā realitātē var būt lietas, kuras ir šķietamā pretrunā manai teorijai, bet ieskatoties reālāk, ieskatoties dziļāk, es atrodu ļoti labu skaidrojumu. Tieši tāpat šeit. Bet taču bāls un bāla pravieši tika nogalināti. Nu, ne bāls, bāla, priesteri tika nogalināti. Tas tur ir. Tā ko jūs par to Dievu mīlestību tur tikai? Vai ne? Un atkal mēs varam sacīt, ok, mums ir jāiet, ir jālas šie teksti. Ja kāds no mums sāktu teikt, es metu ārā šos tekstiņu un vienkārši nepatīk, es negribu, man nav atbildes uz viņiem, viņi vienkārši stulbi, nepareizi, aplami teksti, aplamas lietas, tad būtu sarkanie signāli un karogi vecinātos, ka mēs esam mēģinām tagad realitāti piedzīt pie savas teorijas. Bet tik ilgi, kamēr mēs atrodamies diskusijā, tamēr mēs varam sacīt, ka lielās līnijās mēs darām to, ko mūsu ticības apliecības saka. Mēs lasām Bībeli, lai kaut ko uzzinātu. Es jums nevaru izstāstīt to, cik tā ir traģiska lieta, ka ļoti daudz teologi un ļoti daudz arī kristieši Bībeli lasa, lai apstiprinātu savu teoriju. Nevis, lai izlasītu šodien kaut ko jaunu. Tu taču viss jau sen ir izlasīts, jau sen ir zināms. Bet tas ir vienkārši citātu kopums, ko mēs varam apgūt, lai savu propagandu veiktu uz priekšu. Nē, Bībelē to var izlasīt aizvien kaut ko jaunu, jo tā ir dzīve realitāte. Jautājums ir, kādas ir tavas lasīšanas metodes? Un, piemēram, vēsturiski kritiskā metode, dažādas citas hermeneitikas metodes tika attīstītas ne jau tāpēc, lai aizietu no Bībeles un sakropļotu viņu, bet lai izlasītu. Un tā, ka tu rūpīgi ieskaties tajā tekstā, tu esi pārsteigts, ka īstenībā tu viņu var izlasīt visu stipri savādāk, nekā tu līdz šim domāji. Un nekur nav sacīts, ka tā vēsturiski kritiskā vai kāda cita šodien pievietojumā metoda būtu pēdējā, kas vispār tiktu kādreiz vēl izdomāt. Un līdz ar to tas interesantais ir, ka tas Bībeles interpretācijas process, viņš nekad nav pabeigts. Viņš nekad nevar pienākt tāds brīdis, kur mēs pasakam, nu viss, par Bībeli ir viss uzrakstīts. Viss ir uzrakstīts un vairs tur neko nevaram piebilst. Tāpēc, ka mainās cilvēki, mainās mūsu realitātes uztver, vēl viss kaut kāds izmaiņas. Un mēs piepieši ieraugam Bībelē to, ko mēs iepriekš neesam pamanījuši, ko mēs iepriekš neesam redzējuši, tikai tāpēc, ka mēs esam ieguvuši kaut kādu zināšanas, kaut kādu pieeju, kaut kādu acis, un mēs tagad to redzam, un varbūt ir daudz tādas lietas, kuras patiesībā nemaz iepriekš tur nevarēja ieraudzīt, tāpēc, ka mums nebija tā spēja to redzēt. Jā, protams. Es, piemēram, mans piemērs būtu tāds, ja kādam iznāca lasīt, teiksim, es nezinu, te daudz varbūt gudri izglītot cilvēki, bet, piemēram, teiksim, nu, kaut kāds mākslas teorijas grāmatas, kuras, piemēram, tev pastāsta, ko cienījamais mākslinieks ir šajā gleznā attēlojis. Un man, kā zināmā mērā profānam šajās lietās, kas neesmu tur speciāli studējis, man muti atkarās vaļā. Kur es pēkšņi saprotu, ka viens cilvēks, kurš saprot mākslas teoriju, kurš saprot izteiksmes līdzekļus, formas, viens analizē, ar kādām krāsām kaut kas ir krāsots, cits analizē, teiksim, kādi priekšplāns fons, cits analizē, kādās, ar kādiem otras triepieniem, kādos virzienos tas viss ir darīts. Es vienkārši saprotu, ka es esmu akls salīdzinājumu šiem cilvēkiem. Es aizēju moderno mākslu, es vienkārši neko nesaprotu. Vienkārši nokrāsots kaut kāds gabals. Ne? Cits atnāk, viņš saprot kaut ko no drēbes, viņš saskata kaut ko.
Un, protams, māksla ir māksla, bet Bībele ir ļoti līdzīga. Tā ir daudz vairāk, teiksim, glezna, piemēram, ir aprakstīts notikums, vai, piemēram, Jēzus izstāsta līdzību. Es pats to esmu darījis, bet tas īstenībā zināms idiotisms. Sacīt, piemēram, ar šo līdzību Jēzus gribēja pateikt, kā. Un tad mēs ieliek to savu interpretāciju. Nu, klau, ja viņš būtu gribējis to pateikt, viņš būtu to pateicis, ne? Nē, es zinu, ko viņš gribēja pateikt. Es to pats daru, tā ir kļūda, jo principā viņš pateica to, ko viņš gribēja pateikt. Viņš pateica šo līdzību. Un šo līdzību var saprast dažādi. Es stāvu šīs gleznas priekšā, es viņu saprotu dažādi. Un pa Bībeli ir tiešām ļoti daudz, kas uzrakstīts, un tā ir vēl otra problēma, ja jau mēs to visu vēl būtu lasījuši. Ja jau mēs vēl to spētu vispār aptvert. Ja? Mēs atkal būtu apbrīnot. Un ziniet, kas notiek? Mēs pārstātu strīdēties par Bībeli. Mēs saprastu, ka Bībeli nav lieta. Es saprotu pareizi. Tāpēc, ka, mīļais draugs, tev tā var likties tikai tāpēc, ka tu redzi vienu iespējamo redzējumu. Tu vienkārši nezini, cik jēdzīgi vēl var paskatīties uz lietām. Un tas nav stāsts par liberālismu, tas nav stāsts par to, ka mēs atkāpjamies no kaut kādiem principiem. Tas ir stāsts par to, ka mēs sakam, Bībele ir pēdējais atskaites punkts. Un, piemēram, es varētu daudz piemēru sacīt, bet, piemēram, visi tādi klasiskie gadījumi, kur cilvēki atsaucās tā ļoti vienkāršot uz Bībeli, ir liekam zem jautājumzīmes. Piemēram, Bībeles izpratni par laulību vai par ģimeni. Kā veidojas laulības? Tad, mīļie draugi, reāli, tad šķiram vaļā un tad lasam, kā var tikt pie sievas un tur, kad var nolaupīt vienkārši un kad var, teiksim, pēc izvarošanas paturēt pie sevis un tā tālāk. Tā. Ļoti interesanti veidi. Bet tie ļoti cītīgie Bībeles lasītāji, kas saka, mums ir pie tā jāturās, to neredz pēkšņi. Jā. Un tāpēc es esmu ļoti lielā pārliecībā, ka jo tu rūpīgāk tiešām pārzini tekstus, jo daudz nozīmīgāk viņi tev ir, un jo vairāk viņi līdzinās realitātei kā tādai, kuras priekšā tu stāvi, un viņas vienīgais uzdevums ir kā reizi relativizēt tavas teorijas. Jā, respektīvi es te uzdrošinājos tam vārdam patiesība, jeb patiesība pierakstīt priekšā Bībele ir patiesība. Šis apgalvojums ir patiess, ja? Tas ir, kam es ticu. Bībele ir patiesība. Ja ir tā, ka es jau zinu patiesību, un man ir mana absolūta skaidrība par to, kas ir paties, kas nav, kas ir pareizi, kas nav, tad es patiesībā Bībele, tad es īstenībā Bībele lietoju tikai kā tādu... Pats esi Bībele. Jā, tad es patiesībā jau esmu Bībele, un es viņu lietoju tikai kā tādu iegānstu, lai autorizētu vai leģitimētu savu viedokli. Bet Bībele ir patiesība tādā nozīmē, ka Bībele atspoguļo pašu esību. Ja? Bībele ir pati esība. Un klausoties kolēģi, es iedomājos, lūk, mums priekšā ir lielā skaistā bilde šeit uz sienas. Tā ir patiesība. Tā bilde ir patiesība. Kas tur ir pateikt? Kurš datums? Nē, bet tas vēl tā, bet piemēram, tai bildei varētu likt nosaukumu. Lutera baznīcas iesvētīšanas svētki. Jā, tā ir. Tai bildei varētu likt nosaukumu Ziemas diena. Jā, arī tā ir. Tai bildē varētu likt nosaukumu cilvēku izmisums, jo tur kāds starp visiem tiem tūkstošiem visticamāk jūtas slikti. Viņam ir kaut kādas problēmas dzīvē, viņam ir kaut kādi pārdzīvojumi, viņš tur stāv, varbūt viens pats vientuļš. Vai tai bildē varētu likt virsrakstu cilvēku ziņkārība, jā, jo tur sanākuši viss visādi, raibi rūtaini skatīties, kas tur notiek. Jā, tur. Uradņiki viņus visus tur ielas malā pietur mazliet, lai neapgāž baznīcu riņķī. Tai bildē varētu likt visādi veidi virsrakstus. Bet vienlaikus tā ir patiesība. Es tāpēc citu viņu sagaida delegāciju. Super. Reāli viņa gaida vienkārši. Viņa gaida superintendenta, kurš nav ieradies, viņš nāks, nav ieradies, bet viņš ies te augšā. Un tāpēc citu šī bilde ir sakombinēta no trim kadriem. Redziet, kolēģi jau visu zina patiesību, ja? Es vēl mēģinu kaut ko tur stāstīt, bet viņi jau
viņi jau zina, tur gaida to, tur būs tas, nē, tur nē, būs šajā šis. Galā viņi vēl gaida, un šeit ir pārāvums, un te jau viņš nāk. Te jau viņi ir ieradušies. Šeit, kur ir tā salaista kopā, šeit vēl visi gaida. Te jau viņi jau nāk, tā delegācija ir ieradusies. Un te ir atkal vēl viens, kur bija tas lūzums. Šeit ir atkal pārāvums, redziet, izplūdzums. Trīs bildes. Viena aina. Bībeles metafora. Tad varbūt tie cilvēki arī ir vienmēr vien tie paši katrā no šīm trim. Kamēr fotogrāfi to savu lielo fotoaparātu kasti pārvieto un bildē nākamo kadru, tur īstenībā pārdesmit cilvēki tikai reāli tai notikumā, ja? Saskrien vienā galā, tad saskrien otrā galā. Bet iedomēties panorāmas bildi tā laika, vai ne, tehnoloģijas. Jā, jā. Bet tā tas ir, es domāju, arī ar Bībeles tekstiem. Tie godprātīgi rāda realitāti, tie godprātīgi rāda to, kāda ir esība. Tie ir ļoti, manuprāt, ļoti godprātīgi cilvēka mēģinājumi uztvert šo informāciju, saprast šo informāciju, interpretēt šo informāciju. Un beigās tas svarīgākais, ko cilvēks bija piedzīvojis, kā Jēzus pirmo mācekļu izskatā, bija lūk evaņģēlija vēsts. Un no šīs evaņģēlija vēsts pieredzes tad iziet tālākais, ka mums ir ne tikai pieejama realitāte, bet mums jau ir apmēram arī skaidrs, kādas ir mūsu attiecības ar realitāti. Brīžiem ļoti neglītas, brīžiem ļoti vardarbīgas, brīžiem ļoti tādas problemātiskas. Un kādas var būt mūsu attiecības ar realitāti? Tai skaitā vienam ar otru, tai skaitā ar pasauli, ar dabu, ar dievu. Un tas viss ir tajā evaņģēlija vēstī ielikts iekšā. Lūk. Lūk. Jautājumi? Jā. Tad es gribētu kaut kā saprast taisni to evaņģēlijas centrie vēsti. To 67. Grāmatu. Kas ir evaņģēlija centrs? Kas ir evaņģēlija vēsts? Mums gan bija diskusija par to, kas ir pestīšana, kā mēs to tādā bibliskā vārdā dēvējam. Respektīvi, Kristus vēsts ir šī pestīšanas vēsts. Un tā ir šī atbrīvošanas. Un atcerieties, mēs runājam tajā reizē, ka tas pestīšanas jēdziens īstenībā ir ļoti piesātināts. Viņš ir atkal, viņš ir uzkrājies un veidojies cilvēces gaitā no daudziem puzles gabaliņiem. Un ka tas ir, tā ir pieredze, kas skar cilvēku visā viņa veselumā. Gan politiski, gan ekonomiski, gan psiholoģiski, gan eksistenciāli. Tā ir atbrīvojoša pieredze, kura balstās vai kura sakņojas tajā atskārsnē, kur patiesībā kolēģis arī šovakar sākumā jau mazliet mēģināja ieskicēt, ka Dievs ir labvēlīgs. Es esmu radīts labvēlībā, es esmu pieņemts labvēlībā, man ir ielikts kāds potenciāls, kuram ir iespējas izpausties, un Dievs, ja tā var sacīt vienkārši, ir man līdzās, nevis lai mani bremzētu, nevis lai mani sodītu, nevis lai vaktētu, kad es nokļūdīšos, bet ir līdzās, lai palīdzētu man šo potenciālu attīstīt, īstenot, realizēt, turklāt tādā veidā, ka tas nevis izslēdz citus cilvēkus un traucē viņu potenciālam attīstīties, bet ka tas iekļauj citus cilvēkus un šo pasauli un kopumā tā mana potenciāla realizēšana šo pasauli dara vēl labāku, vēl bagātina, teiksim. Tas ir to es saprotu. Man vienkārši liekas tā interesanti, kad ir visas tās grāmatas, man tā kā, es tā gan īsti saku to tā ironiski,
trūkst tā 67. grāmata, bet tāds, nu, kas... Esens. To esens vienā vietā, nu, tā ir kristietība. Es mēģinātu tā varbūt atbildēt, ka tā esence ir tas, kāds tad beigu beigās attiecībā pret mums ir Dievs. Un kā mēs to uztveram? Un, jā, nu, līdz ar to, kā mēs uztveram un neuztveram un kā mums ar to visu iet. Jo, ja man vajadzētu evaņģēlīju tā mēģināt mūsdienīgi kopsavilkt, es sacītu apmēram tā, tā ir vēsts par to, ka pilnīgi katram no mums ir absolūti pilnā mērā pieejama Dievu mīlestība. Ir lietas, kas tai traucē, es nevaru viņu uztvert, un tādā, tur ir garš izvērsums, bet tas viens teikums būtu šāds. Un tā problēma ir tieši tajā, ka tiklīdz es evaņģēliju tai 67. Grāmatā noformulētu, vai kā pat mūsu ticības tēvi to izdarīja savās ticības apliecībās, tiklīdz es to noformulētu. Evaņģēlija vēsts ir grēku piedošanas vēsts. Evaņģēlija vēsts ir vēsts, ka Dievs ir mīlestība. Tā vienmēr ir redukcija. Tā vienmēr ir redukcija. Nevar Bībeli sakopot vienā teikumā. Nevar. Tāpēc, ka tas, kas tur kā tāda hologramma tai centrā rādās, ir tā mīlošā Dieva sirds. Nu, tagad es atkal tikai formulēju, protams. Bet tā ir kaut kāda realitāte. Un tad, kad tu ar viņu saskaries, tad, kad tu Kristu iepazīsti, kā to darīji, tad tev ir tās atbildes. Ja? Un visi mārdi tikai rāda uz to. Ja tā nav, tad nepalīdzētu arī 67. grāmatā. Jo, ja mēs tagad apņemtos, klau, pa visiem kopā šovakar uzrakstam 67. grāmatu un pieliekam viņu šeit klāt, un tagad mums būs 67. Un tajā pēdējā būs uzrakstīta viss patiesība. Paies viena paudze, paies 100-200 gadi, cilvēku lasīs šo 67. Grāmatu, tieši tāpat kā viņi lasa visu 66. Un nevarēs saprast, kas tur īsti ir pateicis. Tāpēc tā 67. Grāmata vienmēr ir virtuāla. Viņa top, jā, viņa top vienmēr online, viņa top vienmēr uz vietas. Precīzi. Katrs mēs lasām šīs 66 plus mūsu personiskā pieredze, un skaties man top 67. Grāmata, kā manas dzīves atbilde. Ja? Mana dzīve ir 67. Grāmata. Vai nevarētu sacīt, ka tā kopiena ir tā 67. Grāmata? Kas nebūtu nepareizi apgalvots, tāpēc, ka atkal mēs kā kopiena kopīgi interpretējam šīs grāmatas, un kopiena 2020. Gadā ir viena, un 2050. Gadā ir cita, un 250. Gadā ir vēl cita. Jā, kopiena. Jā, bet kopiena arī kā tāds spogulīši, vai ne? Un tomēr tā virtuālā vārdos nesakāmā realitāte tomēr būs Dievs, ja tā drīkst teikt. Un tieši šī viņa attieksme pret mums, ko ir ļoti grūti vārdos noformulēt, kur šī viņa mīlestība, par ko mēs stāvam un krītam, viņa var brīžiem mums likties ļoti nesaprotama, brīžiem mēs nevaram saprast, kāpēc viņš tā dara, kā viņš dara un tā tālāk. Ir visi šie jautājumi spēkā. Un tikai redzot to kopā, nu, respektīvi, kur visi tie stari, tur sāk izgaismoties. Tas ir tā kā hologrammai, ka tu staro virsū staru, tu pēkšņi redzi, parādās kaut kas. Man jautājums ir tāds, kas jauns būtu, teiksim, mūsdienās 21. Gadsimtā teoloģiskajā domā par to, kā lasīt Bībeli ekspertiem un lajiem un dialogā starp lajiem un starp ekspertiem. Un otrs jautājums ir par konfesijām. Kas jums liekas tāds nozīmīgs? Dialogā starp konfesijām kristietības. Tieši par šo te, nu, patiesības monopolu, relevantu, vai kā mēs to autentiskumu varētu teikt? Sāksim ar tām metodēm. Es domāju, ka, protams, 20. un 21. Gadsimts ir bijis ļoti ražens, tāpēc, ka teoloģija ir sapratusi, ka vecais labais Luter izteiciens, ka lasīsim tikai Bībeli un mums tā hologramma visiem atklāsies vienāda, ka tas nav spēkā.
Tāpēc, ka mēs šobrīd nevaram atrast praktiski nevienu, ne lielu, ne mazu baznīcu sektu un grupu, kura sacītu, ka viņi nebalstās Bībelē. Visi balstās Bībelē. Romas katoļi balstās Bībelē, luterāņi balstās Bībelē, baptisti balstās Bībelē, ticības kopienas, harizmāti, visi balstās Bībelē. Un mēs pieši saprotam, ka mums ir problēma. Jo izskatās, ka mēs skatāmies it kā uz vienu hiperbolu, bet redzam diezgan atšķirīgas lietas. Un līdz ar to tie jūsu jautājumi īstenībā ir saistīti. Tas, ko dara, ko prasa pēdējā laikā tātad normālā teoloģiskā izglītība, ir, ik reiz, kad tu izsaka apgalvojumu par Bībeles tekstu, tev ir jāspēj parādīt, kā tu esi līdz šim apgalvojumam nonācis. Kas ir bijusi tava metoda? Nevis es vienkārši izlasīju, man likās, vai es kristīgajā radio dzirdēju un izklausās, ka tā varētu būt. Man ir vajadzīga metoda. Un 21. Gadsimts tāda lieta kā feministiskā teoloģija, tāda lieta kā atbrīvošanas teoloģija, tāda lieta kā, piemēram, teiksim, dažāda veida antropoloģiskie un psiholoģiskie pētījumi, ir tie, kas ir šobrīd viena no tādām ejošākajām tēmām, teoloģijā, nu, piemēram, teiksim, kā pareizi interpretēt attiecīgos Bībeles tekstus iepratī tam, ko viņi, piemēram, saka par sievietes lomu, vai ko viņi saka, piemēram, vispār par apspiestības lomu, vai mēs varam, piemēram, Pāvila vēstuli, kur viņš, teiksim, raksta vienam vergturim un lūdz viņu laipni uzņemt aizbēgušo vergu atpakaļ, nesist viņu, nedarīt viņam pāri, jo mēs taču esam kristieši. Vai mēs varam šo vēstuli interpretēt kā aicinājumu atgriezties pie verdzības? Nu, droši vien nē, bet līdzīgi teksti ir attiecībā par sieviešu iespējām un tiesībām un par daudzām citām tēmām. Tas viss tiek analizēts un jautājums ir, ja tu izsaka apgalvojumu, ja tu saki Bībeli šo apgalvo, tev ir jāspēj sniegt ļoti skaidrs norēķins, kāpēc tu tā uzskati. Un ne tikai metode. Es piebilstu, ka mūsdienās tiek sagaidīts gan drīz vai jau diezgan automātiski, ka autors vai apgalvojuma izteicējs mazliet izgaismo arī savu kontekstu. Nu, tas ir jā, tas ir pats jaunākais, tas ir jau postmodernā laikmeta iezīme, vai ne, ka tu ideoloģiskā. Tas ir tas, ko šis saka šo apgalvojumu. Jā, un kāpēc tu to saki, kāpēc tu gribi to redzēt, vai ne, kā tas vispār spoguļojās kopā, jo Bībeles skaidrojums bieži vien vairāk pastāst par skaidrotāju nekā par Bībeli, tas tiešām tā ir. Bet atgriežoties pie jautājuma par konfesijām, te ir divas lietas. Viena lieta ir, ka cilvēki mēģina dzīvot epistemoloģiskā un hermeneitiskā naivismā, un proti tomēr uzskatīt, ka nē, ir iespējams fiksēt šo hologrammu ļoti skaidrā veidā, kā rezultātā, teiksim, sacīt mana formulācija, mans izteikums, mani teksti ir labāki nekā tavi teksti. Un tad, protams, nekāds tur ekumenisms īpaši nav iespējams, jo man vienkārši ir taisnība, un vispār vienkārši nemāk lasīt Bībeli, nu sorry, man ir ļoti žēl. Un, protams, jebkurš katoļu teologs pasmietos, viņš teikt, mēs Bībeli esam lasījuši stipri ilgāk nekā jūs, un nedomājiet lūdzu, ka mēs viņu vienkārši sāksim no labi prāta lasīt savādāk. Mums ir savi argumenti. Un tā patiešām ir liela taisnība. Un līdz ar to tas jaunākais ekumenisma moments ir kā reize tas, ka mēs varam sākt tas citiem sarunāties tikai tad, ja mēs kaut jau kādā pakāpē esam gatavi mazliet relativizēt to savu skatījumu un nevis no viņa atkāpties, bet sacīt klausieties. Es tajā hologramā redzu vienu ļoti svarīgu lietu, un man liekas, ka jūs to neredzat. Vai varētu tā būt, ka jūs viņu vienkārši neesat pievērsuši viņai uzmanību? Un ja citi gatavi sacīt, jā, mums vienkārši vēsturiski iemeslu dēļ nebija tik ļoti svarīgi to redzēt. Ja tu to redzi, nāc mūsu pulkā, mēs veidosim kaut kādu sarunu, tad tas ir iespējams. Un tāpēc es ticu, ka īstenībā modernā attieksme pret lietām ir tāda, ka katra konfesija visticamāk ir saskatījusi kaut kādu šķautni, kaut kādas lietas, kas viņai ir vērtīgas. Un es uzskatu, ka es neesmu, kā luterāns aicināts tagad par antikristiem dēvēt visus, kas domā savādāk nekā es, jo mans centrs ir tas, ko reformācijas laikmeta cilvēki, teologi musēji formulē kā taisnošana ticībā. Taisnošana ticībā nozīmē vienu lietu. Dievs tevi nemīl, tāpēc, ka tu esi perfekts, bet tāpēc, ka viņš ir mīlestība. Viņi to izteica sava laika un formulējumā. Jēzus ir izpirdis visus tavus gandarījus pa visiem taviem grēkiem un tā tālāk. Bet fakts paliek tas, ka mēs
iemantojam Dievu klātbūtni debesīs, Dievu valstībā, mēs esam viņa tūmā ne savu darbu dēļ, bet tāpēc, ka mēs uzticamies tai labvēlībai, kas viņai ir, kas viņam ir pret mums, kas mums ir dota, un rezultātā mēs ļaujamies tam. Un šis ir, jā, par ko es vēl tagad stāvu un krītu. Es uzskatu, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Bet arī, es domāju, ka te jau arī nu pat parādījās šo abu jautājumu ciešā kopsakarība, arī ekumēniskajās diskusijās ir tieši tas pats šobrīd nepieciešams. Tu parādi metodi, kā tu lasi Bībeli, kāpēc tu viņu tā lasi, un tu iezīmē šo savu kontekstu. Kā tas nāk, ka mēs luterāņi mēdzam lasīt Bībeli šādi? Kā tas nāks, ka mēs katoļi mēdzam lasīt Bībeli šādi? Kā tas nāks, ka mēs adventisti mēdzam lasīt Bībeli šādi? Un mēs nevis izliekamies, ka Bībele sākās ar mums, un tas, kā mēs esam to lasījuši, tā Bībele īstenībā tik uzrakstīta, bet mēs apzināmies, mēs reflektējam, kā tas nākas, ka mēs pie tādas lasījuma esam nonākuši, un mēs sanākam kopā un noliekam šīs trīs interpretācijas uz galdu un sakam, jā, mēs kā luterāņi, tāpēc, ka toreiz bija tas un tas un tas un tas, mēs viņu lasam šādi. Ā, mēs kā adventisti, tāpēc, ka toreiz bija tas un tas un tas, mēs viņu lasam šādi. Un ekumeniskā dialogā mūsdienās tas tiek saredzēts kā lielākā vērtība, ka mēs vispār dzirdam viens otru, ka mēs reflektējam gan par sevi, gan dzirdam arī to otru. Es domāju, ka mūsdienu ekumenisms vairs nepretendē radīt kaut kādu vienotu ideoloģiju vai vienotu izpratni, kā varbūt tas bija ekumenisma varbūt pirmsākumos uzreiz pēc otrā pasaules kara, kur bija skaidrs, ka Eiropa ir sārdīta, sašķelta, ideoloģiski, teoloģiski un visvisādi politiski, un ka vajag tagad nonākt pie kaut kāda vienota konsensus, un tagad baznīcas varbūt ir tas mehānisms, kā mēs to tagad izdarīsim. Es domāju, tos mērķus vai šodien neviens nestāda, bet galvenais dzirdēt visam, vismaz vienam otru un spēt reflektēt. Un tas arī nenozīmē, ka mums ir jāatkāpjas no savas īpašās identitātes, jo redzēt, ja visi saplūdīs vienkārši katlā, tas būtu tas pats, kas sēsnesēšas grāmatas reducēt uz vienu. Uzreiz hologramma kļūst ļoti blāva, ļoti blāva, ļoti daudz uzreiz ir vietas par spekulācijām. Tikai tajā dažādībā īstenībā tas... Jā, starp citu, tas ir labs modelis arī ekumēnismam, ja? Šī parabola. Kamēr vien mēs spējam katra konfesija būt tāda, ar tādu savu specifiku un tādu izliekumu, kurā joprojām Kristus ir klātesošs, tikai tik tālu tā mūsu eksistence ir attaisnojama. Tas jau ir tas konfesionālais princips, ka katra konfesija redz otrā, otru kā konfesiju, otru kā līdzvērtīgu. Un līdz ar to, nu, tu otrā redzi to Kristus klātbūtni, Kristus pilnību, un vienkārši ļoti patīk domāt par to, ka Bībele ļoti vēl mērā viņa ļoti tāda līdzīga, tā kā ja mēs skatāmies uz baznīcu, kāda viņa ir daudzām konfesijām un šo dažādību un šo arī pretrunīgumu un tam līdzīgu, vai ne? Bet tā kā, kas ir tas centrs, kas ir tas, kas to viss satur vienos svākos, gan Bībeli, gan baznīcu? Jā. Vēl kāds? Jā, būs jautājums. Jā, un tomēr es tā kā nesaprotu, kā īsti vecā derība reflektē uz Kristu. Jo tieši tas pats raksts jūdiem, acīm redzot, reflektē uz kaut ko citu. Nu, kā viņš, kā teiksim, tie vecās derības raksti koncentrējās uz Kristu? Jā, klasiskā atbilde šeit ir tāda, ka vecā derība pravieto Kristus nākšanu, un jaunajā derībā tas piepildās, varētu sacīt, ka vecajā derībā kā lai pasaka, ir šī ilgas, šī parādīt šī nepieciešamība pēc tā, kas ir Kristus, un ir kaut kādi pirmie impulsi. Un savukārt Kristus ir tas, kas mums izgaismo to, kas tajā vecajā derībā īstenībā ir sacīts. Nu, piemēram, tie paši Dieva žēlastības un klātbūtnes un mīlestības mirkļi ir atrodami vecajā derībā. Piemēram, mans mīļotais tēls no vecās derības Abrahāms. Lasam Bībeli, kā tur Bābeles tornis sagrūst, viss kaut kas tur baigi notiek, vai ne?
Un pēkšņi Dievs teica Abrahamam, es tevi svētīšu un vairošu un došu tev visu to labāko, un tu būšu ar tevi un pret tiem, kas ir pret tevi, un tā tālāk. Tā. Un tu pēkšņi jautā, pagad, kāpēc? Kāpēc? Ko viņš tādu ir izdarījis? Nekas tur nav sacīts. Viņš, principā, ir diezgan nejauks cilvēks, diezgan tur problemātis. Arī pēc tam sadara visādas nejēdzības. Ne viņš ir gavējis pirms tam, ne viņš ir lūkšanas praktizējis, ne viņš ir kristietis kārtīgs bijis. Viņam vienkārši Dievs vienkārši pasaka, es tev svētīšu. Un viņš tam notic, un viņš dodas ceļā. Un kļūst par to, kas viņš kļūst. Tagad skatieties, kas notiek. Ā, kas tas ir? Dievs vienam cilvēkam sacīja, es tevi mīlu, rupi sakot. Un es esmu ar tevi, un es mana svētība tev pieeja. Ko dara tālāk? Tālāk jūs gadsimtos cilvēks saka, no acīm redzot, tas cilvēks bija īpašs. Un izveidojas milzīga teorija par to, ka Abrahams ir kaut kas nu tāds, nu tiešām nu tāds. Un tāpēc Dievs viņu tur tā svētība. Un ir jānāk Kristum, lai mēs saprastu, ka mēs visi esam Abrahāms bērni. Ka īstenībā toreiz parādījās tas, ko pateicoties Kristum, mēs varam attiecināt uz jebkuru cilvēku. Proti, ka mēs katrs esam kā šādi Dievu bērni, kurus Dievs grib svētīt un vēst lielajā ceļā, ja vien mēs uzticamies un mēs ejam. Atbūtams tikai viens piemērs. Respektīvi, visa vecā derība ir pilna ar gatavošanos jaunai derībai. Un jaunā derība savukārt to realizē. Mēs nevarētu īsti labi Kristu saprast, ja mums nebūtu fona, uz kuru mēs viņu varam saprast. Un tas fons ir šī vecā derība. Viss, kas tur ir noticis un kas nav noticis, kas ir bijis forši un kas nav bijis forši, Kristus tam visam, kā saka, to visu saliek pa plauktiņiem. Un vienlaikus, ja mēs paņemtu nost veco derību, tā kā Markjons to gribēja savā laikā, un sacīt, nu tur tai vecā derībā briesmīgs, tas Dievs ir jaunā derībā, viņš ir labāks, un mēs turēsimies pie jaunās derības, tad mēs kaut ko atkal no tās jaunās derības nesaprast. Jo mums liktos tas vispārāk saldi. Mēs nezinātu to vēstu. Parabolas līdzības ietvaros, šī šķīvi līdzības ietvaros, ja mēs paņemtu nost jauno derību un mums būtu tikai vecā derība, mēs neieraudzītu šo centru, jo viņš neatspūgļotos. Bet tad, kad mēs tagad vecai derībai klāt pieliekam jauno derību, mēs piepeši atklājam, ka īstenībā vecajā derībā tas izliekums jau ir īstais. Tikai saliekot šīs abas parabolas puses kopā, mēs ieraugam šo centru. Kad vēl nebija jaunās derības, mēs nezinājām, ka tas izliekums ir īstais, jo līdz galam nevarēja redzēt šo centru atspīdam. Varbūt pat bišķi savādāks. Varbūt viņš bija citā vietā ar nobīdi, ar izkropļojumiem. Bet tad, kad nāk klāt jaunās derības grāmatas, mēs piepeši ieraugam, ka visas vecās derības grāmatas kopā ar jaunās derības grāmatām veido kopā to perfekto izliekumu. Un tas ir tas, ko patiesībā darīja apostols Pāvils. Un viņš vienkārši tajā laikā jau vēl nav jaunās derības Pāvila laikā. Ko viņš dara? Viņš vienkārši voluntāri šķietami, voluntāri interpretē visdažādākās vecās derības vietas tā, lai viņas koncentrē un viņās var ieraudzīt Kristu. Tajā mirklī, es domāju, visi, kas viņā klausījās, teica, viņš ir traks. Ko viņš dara? Tā nekad neviens nav interpretējis. Bet viņa pieredze jau bija tā, kura ļāva viņam tos, tā sakot, izliekumus vajadzīgos ieraudzīt vecajā derībā, lai viņš varētu izvilkt šo centru un viņu parādīt. Un tad, kad jau nāk jau pārējie jaunās derības rakstu klāt, mēs redzam, jā, tas izliekums tām grāmatām jau ir tāds, lai tur varētu parādīties. Un patiesībā tas ir vienīgais veids, nu tā ir sarežģīta nu tā saruna. Tas ir vienīgais veids, kā tu to hologramu var dabūt. Tev jābūt vismaz diviem skatu punktiem. Ja tev ir tikai viens teksts, tu nezini, ko viņi darīt. Bet ja šis teksts ir ar saucamo midrāšu, ar jau kaut kādu paskaidrojumu, tad tu saproti, pagad, tas tika pateikts tā, šeit tas ir pagriezts savādā. Un tajā atšķirībā tur sāk veidoties tā aina. Tas ir iemesls, kādēļ, piemēram, jaunajā derībā baznīca atstāja visus četrus evaņģēlijus, nevis uzrakstīja vienu. Tieši tāpēc, ka mēs redzam, Jānis šo notikumu izstāst ar šādiem vārdiem, Lūkas viņu izstāst ar šādiem vārdiem. Pirmkārt, mums sāk veidoties apmēram ideja, kas tad tur kopumā notika.
Un otrkārt, mēs pēkšņi saprotam, ka Jānis ir gribējis akcentēt to, bet Lūkas ir gribējis akcentēt šo, jo viņi stāsta dažādi par vienu un to pašu notikumu. Un tieši tāpat arī vecā derība, kas runā par to, ka jānāk Mesijam, jāglābi mūs, ka cilvēks ir iegrimusi grēkā, ka netaisnība vairojas un tā tālāk. Un mēs skatāmies, jaunā derība saka, jā, viņš atnāca. Bet viņš atnāca ne tā, kā viņu varēja gaidīt, ja redzēt tikai veco derību. Viņš bija savādāks. Līdz ar to šajā stereo skatījumā vecā jaunā derība parādās dziļums, parādās telpa, parādās iespējas. Es tieši domāju par stereoskopisko redzi, ja? Jo kamēr redzi, kamēr tev ir viena acis, tu visu redzi platāk. Ja? Tajā brīdī, kad tu skaties ar abām acīm, tu pēkšņi ieraugi to dziļumu, kur tās perspektīvas sastopās. Un tas ir tieši tas, kas notiek šeit. Skaisti.